Nu, tad parunāsim par galvas sāpēm. Nu, galvas sāpes var izraisīt visu kaut kas. Ja? Sākot ar infekciozām slimībām, līdz ar metaboliskām lietām, nu, tur anēmija, dzelzs trūkums, pazemināts asinsspiediens un arī emocionāls slodzi. Tu kādreiz jūs sāpējis galvu? Nu, viņi teica skolām, ka pārmācījās. Nu, lūk, un tas ir piemērs emocionālais slodzē. Jā, ar mani tev? Nu, protams, jā. Un ko tu jau brīdī darīt? Nu, neko, nu, dzer kafiju. Dzer kafiju. Jā, man liekas, ka dzerot kafiju var no galvas. Ne, nu, skaties, sašaurinās asinsvadi. Tas ir tas galvenais, kas notiek, jā. Un sāp, jā. Līdz ar to ķermenis kaut ko cīnās, tas vienmēr ir signāls, ka kaut kas nepatīk. Un kā es teicu, tas būtu toksisks kaut kāds process, ko ķermenis grib izvadīt ārā. Jā. Un ir arī šausmīgāka galvas sāpju forma, kas ir migrēnas. Un tad tās ir divas dažādas lietas. Tur vēl pievienojās, ka tev ir slikti no gaismām, no skaņām, slikta duša, un tu vispār nespēji pakustēties. Un daudziem tā ir ļoti liela problēma, jā. Bet vēl to var izraisīt tāda vienkārša lieta, kā muskuļu sasprindzinājums. Un te nu es varu kaut ko arī pateikt. Kā fizioterapeits, kā tos muskuļus un kur muskuļi, kā viņus atslābināt, lai paliek vieglāk uz to brīdi. Ja? Nu, un, nu ideāls tāds kā tā, instruments ir šīta masāžas bumbiņas. Jā. Ja? Un lūk, nu, parādīšu jums video arī, jā. Ja? Nu, kas tas tāds? Mēs paņemam šo masāžas bumbiņu, paliekam zem skausta, jo skausts ir tā vieta, kur tie muskuļi savalkās, receptors piešu. Tas tā kā galvas lejas daļa, ja? Jā, tieši pakausī aizmugurē ir tādi divi punktiņi. Uzliekam un pakustam galvu uz leju, atrodot sāpīgākas punkts un uz sānu. Tev muguri piespiest? Muguri piespiest, jā. Ah, ok, viss skaidrs. Tīri kaklu, tīri sprandu zonu, jā. Un to var darīt kā minūti, pat citi dara piecas. Un tiešām pamēģināt, ja jums sāp galva, tas palaidīs vaļā, tas atbrīvos spiedien. Jā. Tieši tajos punktos te pakausī, te krājās limfa, spriedze, jo arī cilvēki, mēs turam galvu lūk šādi, jā. Reizēm neapzinoties lūk šādi telefons, maskas, jā. Un kamaniņās arī, kā tu tur galvu? Karabīnē, iekarināta. Nu, redz, un tas viss... Iekarināta? Jā. Galva? Mhm. Paga. Kādā pozā? Kā tad, kur tad tas karājās viss sev? Tādā karabīnē ir tāda. Jā. Mhm. Un tu notur, tāpēc tu var noturēt. Jā. Es, jo, man likās, jā. Nu, tur jābūt spēkam. Nē, nu, protams, nu, arī... Daļai atrisinājums. Tam. Nē, protams, arī, kad tur trenēta muskuļa arī. Jā, nu, kā, nu, tās pats par sevi, jā. Tieši tā, lai to pozu ne šis ten nebūtu spakauš, bet jā. Uz apakaļu kakls smuki, kaut vai tīri, mēs ieliekam divas kulaciņas un strādājam ar zodu uz leju. Jā. Saspiežam šeit, dziļie fleksori, ļoti vāji cilvēkiem, mums ļoti vāji. Arī maskas, jā, tagad vēl vairāk mums iet uz priekšgalvu, tā kā trenējam tos dziļos fleksors, kaklu muskultūru trenējam, jā, jo ar laiku. Skriemeļu, arī osteohondrozu. Un pamēģinam šo metodu. Atslābināt sev. Arī to pašu var darīt, izmasēt deniņus. Izmasēt te deniņos punktus. Tur pat rulīt nevajag, vai ne? Tur vienkārši pirks. Paņem divus pirks. Jā, un arī šeit var izmasēt. Un brīnišķīgi nostrādā. Tā sev var palīdzēt. Un, nu, protams, ja tā ir emocionāla pārslodze, tad, ziniet, vienkārši ir jāmaina kaut kādas lietas dzīvē. Citādāk tas nemazināsies. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ar man pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es neko. Nu.